Kā tu mani dzirdi, tu klausīsi latgaļisku rādījumu Koldasāta pie mikrofona Ilmārs Dreļs. Cilvēks ar latgaļisku dvieseli, kurš latgaļīšu tautas dzīsmi ir aiznes plašajā pasaulē. Laimas muzikantu viņš no dibinotojuma, ar kurīm ir apjojis pusi pasaulē. Īrakstījuši vairokas audio albumus. Itu reizi sarunu esam aicinoši latvīšu mūziķi, folkloristu, komponistu, aranžātoju i multi-instrumentālistu, sabiedrisku i kultūras darbinīku, grupas laimas muzikanti izveidotoju i vaģētoju Artūru Uškānu. Vasals Artur. Vasals Ilmār. Laimas muzikanti ar savu jaunokū pārni izdūtu albumu Turu Buru ir arī viņa no Latgalīšu kultūras goda Bolvas Boņuks 2023 nominantim. Tā ir? Tā ir roksta. Tā ir roksta. I nokuš god folkloras grupai Laimas muzikanti 30 darbības godi. Tā ir roksta. Vai roksta arī kā folkloras grupa, vai... Visaiži ir bijis, ka ietno roka grupa, i folkloras kapela, tautas muzikas kapela, visaiži ir rakstīts laika gaitā, bet no ēsnībā te ir tāda eklektiska muzikantu apvīnība, kas spēlē cīši dažādus žanrus, stilus, tu jau tamā Turu Buru var dziedāt. Kad ir latino, i country, i hard rocks, i, nu, mīkoši ar labiem muzikantiem, kuri tūs visus žanrus porvalda, tu visu nav tik grīvši darāt, saviļ kūpā grīvši. Jā, nu, 30 gadu atpakaļ tī mūziķi vai muzikanti ir palikuši tādi poši, sastos namā, mainieks vai ir mainieks? Ir mainieks, tieši daudz, kas mainieks. Lielas pormainis bija tamā laikā, kad bija dzīdošos saimis, dzīdošās ģimenes tas šovs, ko tu grupā izakļojās Matīs Mundsdāls i Armans Varslavāns. Nu, i tā mēs kūpš dzīdošom ģimeņam esam, nu, trejatā, visvairāk turamies, visvairāk tiek arī dūmot par to muziku, bet apliek itam trio visu laiku grīžas daudzi cilvēku. Nu, Taņa Gruničeva, kas basu spēlē ilgus godus, tie iz Anglijai, piemēram, nobrauca. Ingai Zēlē grīvši izbraukot par to, ka jie dzēvoja ilūkstī. Tā izīt, ka tie cilvēki, nu, tā mainos. Mieginomu vīta, kur jūs jums tagad ir bāzes vīta? Brēvības īlā. Rēgā? Rēgā, jā. Aha, socēt Daugavpilī. Bet man interesēja, Artur, kas tevi pamūdinoja? Nu, bierniebas, kāda tava bierniebā ir bijusi? Dēļ kam tu esi palicis par muzikantu? Tāds muzikants bija, kā es vēlēšu, bija divi vecoki broļi, kas arī bija muzikanti pa jaunības laikiem. Viens solo gitaru spēlē, otrs ritma gitaru, kā tu tūrai sauca spēlē. Jiem bija grupa, mani jiem gribējās. Tad, kad tāds pasiāk, ka man joiet iz muzikas školu, tūrai es saku, jā, es gribu tā, kā broļi būt. Nu, broļi vecoki, viens 8 gadus, otrs 11, jie mani sēku nejāmetī. Pisēju grupā. Tad pavaicoju broļiem Robertam, saku, a kādu instrumentu visvīgļok izavīcēt izdaļ grupas, visu saka basgitaru. Nu, tad man lika muzikas školā akordeonu spēlēt. Nu, akordeons, nu, vienu godu es pazavīcējos, par nesekmēbu mani gribēja izsvīst, bet tad mani pajāmi kora klasī. Kora klasī es tā nepabēžu par to, ka godi pīgoja, bet školotojas Ankipāns pīktā skolā mani īrodēja basu, īrodēja pirmos skaņas, nu, īturēs pazaņasēs, es visu dzējus, tā sacētu. I pārdējos, tieši pārdējos poras godos, es pie basa esmu otkon atsagrīzījis grupā Ogas, kas tiku arī izdevē albumu Laikarati. I mēs jau nuprezentējām te burtiski pirms divam nedēļām atmāram. Jā, nu, i tā es esmu atsagrīzījis pie sava mīloko instrumenta par to, ka visus horizontālus i vertikālus taustiņus taipat dzēvi ir īvaicījies, i jau drusku tā, ka, nā,
Gribīs kucetu paraudzēt, jau ziņu, dēļ sevi padzēvot, ne tikai dēļ publikas. Tev bija nebija tā, ka tu sapņoji kļūt par kādu kosmonautu, policistu, zini, kā puiša? Bija laiks, kaut par jūrnieku gribēja būt, bet tā, ka man tos brillis, tad man pasaka, ka par jūrnieku tu nekot nebūši. Bet redz, ka muzika tā ir pat pasaulī nunesa, tu esi apceļojis visu pasauli, visu redzējis, paldies akordionam, paldies Garmanē, kas nu, tava montojumā bija palikuša, kas man jāizvedē iz Kanādu uzpirms. Pirmi izbrauc viņš iz Kanādu bija, ai Garmanē. De laimas muzikantu sastovā? Laimas muzikantu sastovās. Vēl mēs nezasaucamies laimas muzikanti, bet izgūt tā, ka Elmārs Berlinskis, kuru tu labi zini, studentu dēju ansamblē laima vadietojas, ka jūs mani pasaucamies vienā universitātī strodojam, es jau tūrēšu arī tībēju. Raudzīju kuču kādu ansambli sataisēt pilsātā, bet tī neskai vienprotējums ar vītējiem muzikantiem nebē. Bet pa to laiku ar Inguzēju Līza puzināmies. Tur no tagad par Daugavpili? Par Daugavpili, jā. I vēl pors cilvēku, nu, kas gribēja spēlēt. Anita Vaivoda Zarāņa. Tī mēs trejas pirmī bijām, kas Inga Saldava vēl bija. I tot, nu, vajadzēja bundzinīku tā, ka nu, arī. Bet tie tēma jau bija iz tū, ka Elmārs pasauca, saka, klausīs, man laimai vajag dzēvū sastovu. Iz Kanādu jo brauc. Tu jau hēdi, da Kanādas dzēļu, ko gribi izavīciesīs. Tad tas soku garmaņu vajadzētīs, lai nu, dabotu tu ēstu latgaļiešu smeķi. Kā tā spēlē, tos bēju redzies, nu, pats akordeonu spēlē jau. I tot ar bundzinīku pats jautrokīs notikums izgoja, kā es tūrais strodoju pie režisora pults universitātes multimediju centrā, kur vajadzēja komandēt 4 kameras, i mēs filmējām tādu pasaukumu, ka es students 94. O, tas bija cik gadu? Jā, jau 30 gadu atpakaļ. Pirms, nepareizi cēt, 30 gadu atpakaļ, jo saka, pirms 30 gadiem. Pirms 30 gadiem, jā. Jā, i tī viens puiš, Mareks Krūcis jūs sauc. Jis, nu tā, uzastojās tamā students 94, nu tas tāds studentu jautrības raidījums, mums bija jūs filmē, bet bija pilna zāle, tas bija konkurs, jis tu konkursu viņa, nu vienkārši katrs jūks, ko jūs sacētī bija trokājis mīklēgi. I jis, cik es zinu, ka jis muzikants, bet jis pedagogus vajadzējuši. Nu, tad es jām pavaicoju, saku, Marek, a tu gribi braukt iz Kanādu? Es saku, gribu. A kur es turēs negribēju iz Kanādu? Es saku, nu, spēlēsi bungas. Es saku, labi, i tā es ilgus gadus nu spēlē. Bungas ir dūmos, kā bungu kompleksis? Salma bungas. Jā, mēs tā sokumā rodamēs, kā te ir tāda, nu, lauka kapela. I tot nu, dibinošanas lēdz apmēram 2000 godam, ko tas soku eksperimentēt ar bāzgitaru, pīslēku klotu gitaru, akustisku, piečoku elektrisku. Tā, ka tūs pīcus godus es braucu ekspedicijos. Es vīcievos TBM un etnomuzikoloģijas fakultētē. Es lasīju visu pieejamu literatūru par latviešu tautas muzikas instrumentiem. Es jūs pierku, man pazrodējās pirmo kūklē, es vierūs kā citi kūklē, pats vīcievos. I tot par tiem 5 godiem tev rūnās apjausma, kas te tāda folklora vispār ir. Es izlasīju visu, ko bija publicējis Valdis Muktu Pāvels. Vēl viena lieta, protams, tas, ka mēs tamā Kanādas braucīnī aizbraucām ar Ilģiem kūpā. Ir tak jau grandi bija, jau zvaigznis, mēs tī zaļi ogurši tiku rodušīs. Tie ietekmi no jūs bija.
pašā sokumā cīši liela no tos postfolkloras, no to, ko īdara, ko dara Māris Muktu Pavels, ko dara Ilga Reiznīca. I tieši Ilga Reiznīca bija vainīga pie to, ka jai pavaicoja, a kā to jūs saucat tās? Kāds jūs ir nosaukums? Es te domāju, tā, labi, mēs laimājies pieļam, toreiz bija dandaro muzikanti, domāju, nu, tī vēl kaut kādiem doncotojiem, tom kapelam bija, nu, tas doncotoju, nu, saku, es saku, labi, lai ir laimas muzikanti. Jā, tikai, tad padomāju, saku, tikai muzikanti mēs rakstāsim ar Y, nu, tā lai redz, ka mēs esam no Latgolas, ja tā ir, nu, 30 gadu jau, tas nosaukums turīs, bet tas ir, nu, Otrais, es tādu nosaukumu nadūtu par to, ka tīm, kas nazina, grīvuši paskaidrot, kā tev jūraksta, ka tev jau nosauc e-posta adresi, kur tev tu Y, ko jau līk, nu, nav tā, ka dagamba, jā, piemēram, kur tu pasaki cilvēks uzreiz pīraksta. Ar laimas muzikantiem joskaidroju, kas tas tāds ir. Jā, tev saistība ir bijusi arī ar teātrim Daugavpilī. Ir bijusi, jā. Cīši daudz tev ir kompaņijas, esi teātrim, izrodam. Bēja man, nu, cīši mīļas izrodis, kur es esmu joprojām prīcējis par to muziku, ko es esmu radījis, kas pēc tam ir aizgojis arī laimas muzikantu albumos. Fragmentāri. Artur, kā tev runās saranžējis? To, ka laimas muzikanti ir ar savu sevi Latvijā, ir vairāki gan postfolkloras grupas, gan folkloras grupas, nu, gondrējuši, katram ir savu kaut kāda seja. I laimas muzikantus mēs arī atpazīstam ar savu kaut kādu skaņiemu. Nu, pēdējā albumā tī grīvuši atpazēt, tī esnībā tu klausījis tā kā dažādu grupu krojumu, esnībā es izaklausos, tī pasakūtīs mūsu skaņu režisaram Edgaram Skrāģiem, mēs esam atpazēstami ar to, ka, nu, es savalku tū skaņiemu. Redz, kas vēl par lītu tamā jaunajā albumā, kurīs, starp citu, nominiets ne tikai Buņukam, bet arī Zelta mikrofonam pašlaik, ka jū mēs aranžājām visi kūpā ar grupu. Mēs taisām 3 nometnes pa nedēļē, 3 gadus pēc kurtas, kur mēs to repertoru radījām visi kūpā. A, ka tu vajadzēji, kā man runās, nu, tu pajām tautas dzīsmi soci harmonizēt, tūrais soci komponēt starpspieļis. Tas, kas atbilst tai tautas melodijai, kas atbilst tekstam, kas atbilst raksturam, jo kur ir tos tautas dzīsmes kods, jis noteikti ir tekstā. I kad tu tekstu iznalizēji, tev runās tas stils, protā, kaidā tu taisiesi to dzīsmi. Nu, tā ir runās, par to ir country, latino, hard rocks, tā ir toļok. Kā mēs tev tu paprasījām, tam, ka iz tavas muzikas ir, jeb laimas muzikantam, ir ļoti daudz choreografijas ataisātas, kas arī ir dzīsmas vātku repertorā, jau kurus dzīsmas vātku skaņa laimas muzikanti arī. Un vai tu arī pīdomoji par to, kā jū doncojas? Nā, par tos nedomāju. Nā, mani ir savs prīkstats par to, ka tad, ko tas sāta studēja to muziku veidoju, i ka mani pošā nazagribīs doncot pīvos, tad tie muzika nadera. Bet tā, ka tu īsļājas tā riktīgi skaļi, nu, jau gotovu gobalu tā kā, vai pusgotovu, ko tu jau ir ritmas, bass, ko tu ir tautas instrumenti, jau izdomoti, kas tī būs. Ko tev runās vieļošanos pa ustabu palakstēt, o, tūreiz, jā, tas gabals ir aizgojis. I esnībā pats labokīs rodietojas, itamā ziņī, ir bārņi. Es tu arī tev gribēju pasakāt, ka tu gribi porbaudēt muziku, īslēs bārnu dozai pazaverīs. Jā, jā. Vai bārni kasās Dagunu vai Doncos. Jā, tieši tā. Tā ir laimas muzikanta muziku. Es daudz kur esmu dzirdējis to, ka tagad arī mūsu menedžeri ir Ieva Kļava,
Jūs esat dauguši da savo menedžera? Mēs esam dauguši da savo menedžera, es vienkārši negribu ņemtīs ar to vairāk. Gribīs ar muziku ņemtīs. Būt parastam muzikantam, darāt savu darbu, tos dokumentu lītes negribu vairāk. Tot jā ir mozi bārņi. I tot, kad tie daboja to krojumu vispirms digitālā veidā, es nosūtīju, lai ej, pazaklausos savas dūmas, izsaka, saka, muņi mozi, saka, lāc pa sātu, lai arī dzīvēsimies latgaliski, a jī līpoja, dzēvoja, pilīpojas. Saka, bārni lāc pa sātu, tā kā troki, saka, labs albums. Plašo pasaulē, Artur. Tava muzika skaņ plašā pasaulē, laikam tu labāk pastāstīsi par saviem panākumiem, kas notiek plašajā pasaulē. Kaidos izlasās, ir miljons nozaklausāts. Visu tā jau napīminiesi. Visu napīminiesi, nu kas tagad pārdējis laikam tāds jaunokīs kā Luksemburgas radio, soka spēlēt no to albuma Gobolu. Nu, kur mēs, tie ar Ūgam bijām Kanādā, tad tikko Gruzijai, bet tie vēl viens man projekts ir paspēlēt īro tautas muziku ar vienu britu mākslinieku mēs kopā. Tāpēc uz Rēgu atbraucu, tās uz Londonu aizbraucu, i tagad bijām aizbraukuši iz Tbilisi, kur ar gruzinu muzikantiem kopā mēs arī īrus, latgalīšus, blūzu, rock'n'rollu kopā paspēlēt. Jā, tādas lītas. Nu, tas ir jaunotīs, tā jau, jā. Piemēram, Vomex 2023. Kas tas tāds ir? Istīni brauca Īva, mūsu menedžera. Jā, es domāju, ka Luksemburga, tas ir jūs darbs kā Luksemburgas radio spēlē. Tas ir World Music Expo, kur brauc grupas, kur brauc menedžeri, kur notiek cīši liela atlase, tā saucamajos showcase'os, kur nozīmē, nu vai tu tiksi pie to spēļošanas dzēvijā. Bet tie cīši grūši tikt, nu kas tie ir bijuši saucijais, tie ir bijuši Laima Jansoņa, Ilgi ir bijuši. Tautumētas tagad nebija? Tautumētas saucijais bija, bet tautumētas bija Glastonberijā. Jā, nu, izrasistīs var. Tī redzi, ka tu, ka nu, neteici šaukaisim, kur tie menedžeri pa dzēvu, redzi, jā, tad nu, tī festivalu rēkotoja, koncertu rēkotoja. Tī visa pasaulē sazalosos. Tot ir darbs menedžeram. Vīnu godu es pats biju aizbraucis, apsavierus, apsavušņo, kā tī ir. Tī ir Latvijas stends, ir tot... Tie ir laicīgi jau pusgada īpriekš jūrunāja ar koncertu rekotojumu, ka tu sazatiksīs tikai ar jiem tamā starptautiskajā izstodī, ka tu pīdovosi materiālus jiem, tad varbūt pēc gada divējiem tu dabosi kaut kādas, nu, tādas lielokas pasaules vērtivis, jeb skatuvis. Braukojot iz Īreju, iz Grūzeju, nu, iz to visu poreju plašu pasauli Kanādom, pa tom braukošanas storpom tu bieži brauc arī iz Vabaļi. Iz Vabaļi. Kas tev notiek Vabaļa, Artur? Vabaļi, mēs ceturtu albumu izdēļam jau. Ok, tik pat daudz kā laimas muzikantiem, jā? Tik pat daudz, tikai pareišoku laiku. Tā Vabaļa sīvas ir otrāk dzīvdoja, kam tik daudz? Redz, kā tī ir, tī nevajaga neko aranžēt, tī nevajaga neko, sacēsim, menedžēt, tī viss ir dabēgi. Vienkārši, ko jūs zina, to jūs dzīt. Nu, vajag vienkārši vadīt to darbs etnografiskai ansamblī ir dūt īspieji atcerēties, mudinot iz atcerēšanos, stimulēt iz kaut kādam atmiņam, tad pazrodos vīns, pants, tad otrāja. A, mana mama tā dzīdoja. Nu, ar varu sakot, tā tas repertuārs runās. Mēsim, tas pirmīs albums bija, jā, Kairodos pirmīs albums, tad, kad bija zināms, ka tī ir saļmo i māja dzīdojumu
meistaris, tot, tot rodos ideja, vai var 21. Gadsimtā izveidot etnografisku ansambli. Tas ir aizbraukt pie jom ir paprasēt, a jūs laicēgos dzīsmes arī pīmiņot? Nu, ir pazaņasēs tūrēs. To tikai arī bija jofiltrē to, ka, ka, kas ir ziņģē, kas ir ziņģē balāde, kas, kas ir folkloris materiāls, kas ir jaunos laiku folkloris materiāls, kas ir, kas ir vecoku laiku. Kas ir šlāgers? Materiāls, kas ir šlāgers, jā. Ir tot no to visā izveidojas pirmīs albums. Tī bija i anekdoti, vēl kloti i stosti, nu, jūs, kas sots runot, nu, tī, jā, īsaku pirmu albumu dabūti vabaļu, tī cīši labs materiāls. Jā, tad ūtrīs albums bija, ka mēs paceļam tādu vaicojumu, ka agoreigos dzīsmis sātā dzīdoja, vai tikai baznēcā. Izrodos, ka bija vasals klosts, sātā dzīdamos goreigos dzīšmu, kuros nadzīt baznēcā. Tī lūkšana svātam Montanam, lūkšana svātai Tekļai, kas atbild par zūbu sopiem, ar vodskūt, kad zūbi sop kaidu dzīšmi jodzīt, i otru albumu mēs taidu izdevam. Bet tas ir vairāk saistāts ar tū pagonisku? Nā, dzīdomu, nā, es tā kā es kristēgu, bet, nu dzīšmu grūmatum to laika. Vienkārši baznēcā tos dzīšmes svātīm, nu, tā ir nadzīt. Nu, vismos, es neesmu dzirdies jūsacā stostē arī Veneranda Putroma, kurai, diemžēl, tagad aizgojas aizsauli. Jai tos zinošanas bija vislielokos itamā ziņī, ka naskot, kad nebija elektrēbus, atgoja tā saucamo šiermo stundi. Kad tu pasātu neko darāt vairs nav, bet skolus vēl nadac. Nu, neko darāt bija dzīdoja. I dzīdoja tos garīgos dzīsmes tūrēs sātā. Nu, i tos sātā dzīdamos garīgos dzīsmes mēs apkūpojam albumā arī ierakstējām. Tu esi viens no dibinātojiem Vabaļā. Ir muzikantu saīts? Tautas muzikantu svātki. Tautas muzikantu svātki, tu esi iniciators tam visam pasaulē. O, mēs kūpā tīdoram. Vija Pabārza, kas ir kultūras nomā direktora, mēs daudzas idejas, jei esnībā ir i Vabaļam, kā jūtrīs vadietojasi, kā mammai, kas galvas autus paliec izsīt, kas par tārpim, i par dokumentiem i atskaitam. Jei izdara visu malnu darbu, man atliek atbraukt ar vilcīņu, no Rēgas. Jei visot būs noorganizējies, ka mani pretī buseņš būs atgojis, ka mani atvesis no vilcīņa, aizvesis iz vilcīņa. Ar vodskot, ka mēs ar jū kūpā to darām, es atsāsim vairāk vodu meistarklasi, es vodu pošu koncertu, tot es aicināju Rēgas gostus, kas atbrauc no Rēgas, es iztīm tautas muzikantu svātkiem, tī lietuvīši atbraucījiem jau katru godu, tī jau īstaigots ceļaņš, tī cīši daudzi pastāvēgusi, katru godu vēl kas jauns atbrauc. Vecokie muzikanti, protams, vai vojnu, protams, cilvēka dabā aizīt mūžaibā, vai arī vairāk nebrauc veseļēbas dēļ, bet vītā īt jauni, īt tas koncerts, ilgst parosti stundis trēš, kur tu to strēs stundis pilnieki najūti. Ir kotrus no muzikantiem atļauts spēlēt tikai divu gobulus. Jā, pietām Vabaļis tautas muzikantu svātkim ir... Tāda īpašība tāds formāts, ka itī svātki notiek bez mikrofoniem, bez elektrības. Nu, šogad mēs to svātkus arī nereklamējam. Par to, ka zāle visot ir tik pilna, bez visādas reklamas. Jau cilvēki zina, ka apreļa pēdējo svādiņa Vabaļī ir tautas muzikantu svātki. Katru godu. Nu, i tagad tas porkopša noteikumus i moza reklāma, ka šogad būs 28. aprīlī.
Jā, visi aicinoti 28. aprilī iz Vabaļi. Iz Vabaļi, kas ir Daugavpils Novots. Daugavpils Novots. I sokumā tātad būs meistardarbniece, kuru vadēsim mēs ar Oskaru Pacienko. I tūreiz būs koncerts. Vai nav vajag borīt kādā lielā angārā jau? Nā, nav vajag. Nav vajag, tie ir ekskluzīva līta. Formāts ir bez mikrofoniem. Kad tas būs angārā, tie vajadzēs apskaņošanu, nav vajag, nav vajag. Tie ir ekskluzīva līta. Kas paspēja, paspēja, tik azālī, tik nepaspēja, tu lai stu varpusi. A kā Vabaļā ir ar jauno pauzi? Izasaista folklorē? Redzi, kas ir etnografiskajam ansambļam, ir zināms vecuma cenas. I tu aiznaskot braucot iz Japānu, īpazinos ar Soitu Sīvam, kas mani arī īdrošinoja strodot, veidot etnografisku ansambli, kuras cīši daudzi no ilgas lēmaņas no Soitu Sīvu vadietojas izzinoja. Kā jūs ir, es atsāsim, tu veidoji tu savu īkšējo pasauli, kur nav tev nekaidu apdaru aranžējumu, vienkārši kā dzīvoja mamas, vecos mamas, i vats, varbūt, tas, kas ir pēc paudžu pormantojumības principa izveidojis, tā ir tam arī jobun. I iz to pamata, iz to fona, tad arī izveidojas arī Vabaļis, kur mēsim bija vienu laiku divu mazokas mētinis, kas tīp izdaļās, jos bija vīna bija mazmēta vīnai dzīdotoja, otra bija mēta vēl vīnai dzīdotoja. Jūs tā kā labi izakļovēs, es domāju, tas jau būtu labs variants, bet nu, pārosti etnogras kancamblī nadzīt jaunokas sīvas par 40 gadiem. Tagad man ir vis jaunokīs etnografiskīs ansamblis Latvijā. Vīna līta ir tie, ka es izveidojīs pavisam nesen 2006. Gadā. Jā, nu, pēc 2 gadiem, 18 gadu šogad. Pietam 1. aprilī. Vabaļam. Vabaļam, jā. Otra līta ir, kad mēs aizbraucam iz Baltiku vai iz dzīsmu svātkiem, kad man folkloris speciālisti saka, cik tev jauns ansamblis. Bet jā, ir tie problēma, ka tos vecākos dzīvotojus, kuros ir aizsokušas to, ar kuram mēs kopā aizsocam to darbu, ka jūs divam žēl nu, aizīt mūžēbā, bet tagad, kas mani īprīcināja, ka viss pogosts, viss kantors, vienkārši visas atgoja dzīdot iz Vabaļām. Nu, sacēsim, jaunas dāmas, no 40 līdz 60, no drusku pori 60, jā, nu, paudžu pormantojumības princips, jā, mani izavērās cīši jauns etnografiskais ansamblis, skaists. 2023. Gadā bija vispārēji latvīšu 27. Dzīšmu i 17. Deju svātki. Kaida, Artur, tev sajūta bija siežūt Daugavas stadionā, tribīņās, sverūtīs iz Dejom, kuros doncoja visā Latvijā? Nā, nu, sajūta jau brēnīga, visot, es jau tūs ielūgumus sajamu iz visiem Deju svātkiem, es tū Daugavas stadionu par to, ka tī koč kas teik doncos, īpaši jau mētu mote, jā, kas ir arī tais, nu, doncotoju vidā populārs gabals, kā šūgu, tad, nu, pagošā gadā, pirms dzīves svātkiem apsavīnojās 24 A grupas kolektivitī ir ansambļi, Deju ansambļi. Jā. Pa vienam daļinīkam no kotra ansambļa, lai nūdansotu mēta moti Brēdavas muzejā par to filmu ir sataisieta. Tas man rodīs bija dēļ mani tāds lielvoks pūrsteigums i lielvoks tāds, nezinu, gondarījums. Jā, par to, ka stadionās savas dējas esmu redzījis. Jā. Es, protams, es brēnojos, jo, projām, nesaprūtu horeografa darbu, kā es to zēmēm stājas arī tajā toļok. Bet cik tas viss ir smukai, nu, molis pasavērtījis, da vēl tava muzika skaņa. Nu, protams, forši.
Tā vairāk vēl projekti ir, viens no tiem Ducele. Ducele, jā, ir tāds. Latgaliskos dzīsmus arī skaņa? Tī porēc ir, bet, nu, Jezupu īvīcija, jā. Čivļu puišu tam īmocēja Jezupu, nodzīdot. Nā, tā kā smējos, kas uz Reigu aizgoja, tā kā es neemigrīju no Latgaļas, es aizbraucu okupēt Reigu. Ā. Redz, du ceļā Jezupu jau dzīt. Vēl kādi projekti tev ir? Man vēl ir tāds individuālis projekts EtnoZoom, kur apvienoju orzemu i latviešu tautas dzīsmes. Sapsitu varat pazvērties YouTube ierakstot vīnā vordā EtnoZoom, tā kā ar divu O. Kur man latvieši dzīti ar spāņiem, kur dzīti ar japāņiem, ar sūmiem, pašlaik ar Ukrainu, tūp klips. Esam ierakstījuši arī. Nu, kā tikam lēdz Ukrainai, tad pašlaik ir projekts ar Ukraiņu dzīvotoju Viktoriju Prituļaku, kas paša ir etnomuzikoloģa. Jie ir sabiedriska darbiņēca ir tulkotoja, i trejas zvaigžņu ordeņa kavaliera. I ka jē, nu, ir nolēmusi atsagrīstīs pie savas tautas folkloras dzīdot savas tautas dzīsmes, i jē ir uzrunojusi mani, jai palēdzēt itamā ziņai, paaranžēt, pastrodot pie tom dzīsmam. I tā mēs esam salikuši kopā Ukraiņu tautas dzīsmes, latviešu tautas instrumentus, i džezu. Ko tevi tie divi godi kara darbības nozīmē? Nu, tas man ir šoks, tas ir cilvēcīgs šoks. Man bija tā, ka tot, kad tas viss sokos, es trejas mēnešus, es nevarēju atīt nūst no informācijas olūtiem, to telegramā, to YouTube, to... Nu, bet es dabūju arī labus informācijas olūtus uzticamus, jā, nu, kuriem es arī tagad smeļos ziņas informācijai. I, nu, kā ir redzi, ka mēs pašlaik ar Viktoriju esam izveidojuši tādu projektu, laikam ir īts it uz divu godus. Līdz tam, ka es visu laiku gribēju nesko darāt itamā jomā, bet, nu, redzi, ka... Automata vītā, basgitāra, piemēram. Automata vītā, jā, nu, itamā gadīnī kūkļa. Par to, ka itamā džeza projektā, tas, kas visvairāk izdarīs, tie ir labs kontrabases, būsim. Nā, savs puišs, Aivars Meijers, nesko Daugavpilī kūpā spēlēm, bet tot jis līpoja ilgi spēlē, tagad jis dzēvo, nesko pisiguldas, bet labs džeza kontrabasists. Kā ar jūkūpā strodājām tamā projektā, i kā tiešām tu prasmi, labi, būtu man tī 50 miljardi, kā tu, ko Amerika sūla, bet kas nekai nav izakasētīs. Ar savam īkšajom politiskom problēmam nav palēdzēt, ka tagad Ukraiņiem cik grīvši rīt. Būtu man tī 50 miljardi, es jūs nadūmodams atdūtu Ukrainai. Bet, ka man ir kūkļi, es mums ar jū palēdzu tad. Gostavs pie mūsim bija mūziķis, labs cilvēks, latgaļīts Arturs Uškants. Paldies tev, Artur, lai tev veicās visus tavus darbus, ko tu esi īsots, kurī tev vēl tikai padomā. I pasaule gaida no laimas muzikantim no Artura Uškāna daudz ko loba. Paldies Ilmār, paldies Radējai i paldies visiem klausītojiem, lai jūsim veselība i mīrēja dabas virs galvas.